Re! Viss ēters ir te! Komponists Georgs Pelēcis un Latvijas radiokora mākslinieckais vadītājs Sigvards Kļava komponisti ilgi tapušo opusu paši pirmo reizi dzirdēs kopā ar Ērģelē mēģinājumā Rīgas domā. Šis ir Georga Pelēča jubilējas gads, un viņa rekvējums raisa interesi arī starptautiskajā auditorijā. Cilvēka nāve nav nekādas beigas, bet pārēja varbūt slieksnis uz mūžīgu dzīvi, uz mūžīgu laimi, uz mūžīgu prieku, uz mūžīgu gaismu. Man šī koncepcija ir ļoti, ļoti tuva, man vienkārši gribējas pievienot arī savu balsi. Rekviem saturiskais veidos kopā ar Georga tādu brīžām vientiesīgo skaistumu, kurš tikai tad pirmatnējs šķiet vientiesīgs. Viņš kaut kādā rituālā veidā ienes tādā neizsakaimā gaišumā. Rekvējums 7. oktobrī atklās Latviešu mūzikas dienas Latvijas rudens Rīgas domā. Jau 4. Gadu visu koncertu programmu centrā likta latviešu mūzika. 4 koncertos iecerēti pirma skaņojumi, jaunākais Latvijas garīgajā mūzikā un tiks godināt arī mūsu klasiķi. Mēs skatāmies uz aktualitātei latviešu mūzikā, tāpat arī pirma skaņojumiem. Es domāju, tā ir tāda laba zīme. Sākt, nu, lai arī sēru mesu, bet sākt ar mesu šo šā gada ciklu, kur arī paredzēt daudz pirma skaņojumi, tai skaitā Saulēkta koncerts, tāpat arī Riharda Dubras otrais koncerts saksofonam un Ērģelēm. Šobrīd vispār tāds laiks liekas, kad komponisti vēlās radīt tādas lielas formas un arī garīgas satura formas. Kaut arī rekvējiem tēma ir par nāvi, Georgs Pelēcis darbā ielicis gaišās skumis, un viņa mūzika ir jāatver šodienas laika ritumā. Atsaras ne jau no sāpēm, bet no kaut kāds svetlaimes varbūt atsaras nekas pret nebūtu. Tas ir tāda dabiska cilvēka reakcija. Varbūt man pašam būs tāds atsaras arī nav izslēgts. Nedomāt par šo sekojošo ļoti tumšo laiku visādā izpratnē, bet gluži otrādi sameklējot kaut kādu tad nebeidzama laimības ceļu sajūtu. Georga Pelēča rekvējuma pirma skaņojums 7. Oktobra vakarā Rīgas domā. Ilze Stranga, Normunds Čirkste, Latvijas televīzija.